Jau 11. Reizi Jelgavā notika piena, maizes un medus svētki. Hercoga Jēkaba laukumā jau no paša rīta ņudzēja kā bišu stropā. Pirkt un pārdot gribētāji, lauku labumu cienītāji, amatnieki, maizes, cepēji un bitenieki. Daudziem apmeklēt šo igadējo tirdziņu kļūs par tradīciju. Pārsteigumi bija. Pēkšņi pa velti mēs dabūjām saldējumu katrs. Big Milk, ja. Apskatījām šeit ļoti labi bija dažādi medu veidi ar zietputekšņiem, ar apelsīniem un tā tālāk un tā tālāk. Un lietpratēji, kas prot pateikt, kā viņš rodās. Es jau nogāršoju rupmaizi. Man rupmaizi vairāk tāda. Nu, pirmais stiprākais ēdiens rupmaizi, baltmaizi, nu pēc tam. Un kāds tad šodien ir rupmaizi piedāvājums? Jā, nu ir jau kā vienmēr ir, daudz ir. To jau nu, nevar pat paspēt visu. Jums šodien vienīgajam ir arī krāsnes līdz. Cilvēkam redzēja dabā garšoju karstu, turēja rokās un viņam patika. Mēs esam izdarījuši to, ko gribējām. Mēs panākuši šovu, mēs izdarījām, visu iztirgojām un pats galvenais arī iedevām cilvēkam iespēju būt kopā procesā. Ar mums, ar cepējiem, ar īstiem strādniekiem, kas strādā sviedru vaigās un pelna savu naudiņu katru kapeiciņu tiešām ar rociņam, ar savu sirdi un veseli. Protams, svētku kulminācija kā vienmēr bija piena paku laiva regata. Šogad tajā piedalījās 35 komandas. Atlika vien pabrīnīties par radošo izdomu, ar kādu apveltīt regatas dalībnieki. Mums ir teorija, ka piens rodas veikalā, un tad nu, mēs sēžam mūsu pirmajā vienīgajā transporta līdzeklī un dodamies meklēt pienu. Un tad mums ir līdzi karte, mēs esam katra dažādāka, lūk, karte ir. Mums ir punktiņi, kur varētu būt piens. Jā. Kādas ir versijas? Mums ir versijas trīs. Vai nu mēs pienu dabūsim veikalā, tas ja mums ļoti paveiksies. Bet mēs dzirdējām, ka tur prasa naudu un mums naudas vēl nav. Un tad ir otra versija. Manai māsai bija omīt laukos un viņa teica, ka pienu dod govis. Un tad mēs meklēsim govis. Ja govis iedos pienu, tad mēs būsim ļoti laimīgas. Nu, bet ja nu arī ar govīm mums neies nekā labi, tad meklēsim kazu. Jo kazām arī esot piens, tā kā mums ir trīs iespējas. Jūs tā kā pilnīgi ar trīs vienības torni dosieties kuģot? Protams, bez kā īsti jelgavnieki ar torni uzreiz, ko tad tur? Jums viens ir no komandas dalībniekiem, bārdains vīrs, kas tas ir? Tas ir mūsu Jānis Čaksta. Kurai komandai jūs piedarat? Mēs esam TDA Ritums un mēs esam ar Daugavu pa Lielupi. Kāpēc šodien tāds melns? Tāpēc esmu pie Lāčplēša melnais bruņinieks. Tematika radās tikai no tā, kad būvniecības gaitā vienkārši. Nāca vīzija, radās ideja un lūdzu ir rezultāts. Mēs esam airētāji, ir kopā, nu, uz kuģa būs 9, bet nu, tā mēs esam viss kolektīvs, visi 30 cilvēki praktiski. Mēs esam Deja Pulciņš Laipa, kurš savu 15. Gadu jubilēju nokavēja, nācās svinēt 16. Ziemassvētki tuvu, mēs baidamies, ka nenokavējam. Tāpēc mēs esam šeit. Cik liela komanda jums no kā viņa sastāv? Mēs kopā esam 11, ja? Tātad 10 ir uz klāja, un viens tur rezervists Ziemeļbriedis vilksies aizmugrē, ja nu gadījumā kas zin kā to. Viņam arī svara kategorija, drusciņi tāda lielāka, re, ka tur stāv, ja? Nu, un tad 8 ērētāji un, protams, vecītis ar sniegbaltīti tie jau tie galvenie. Par tām tehnoloģijām pastāstiet, kādas te ir? Nu, tā, ka mums ir uztaisīt speciālo piedziņu. Ar kuru mēs cerēsim apsaikt visus. Un arī reaktīvas dzinējs, var teikt. Vai tā ir priekšējā piedziņa? Jā, tas ir priekšējā piedziņa. Sāna piedziņa. Jā. Sāna. Labgreisā piedziņa. Jā.
galminieki, kā var redzēt šeit. Mums būs arī pūķis un viss ar to saistītais stāsts. Tātad viss tādi pasaku varoņi? Jā, dzīve taču reizēm ir pasaka. Vai tad jūs taisaties nakšņot uz Lielupes? Šis ir tāds tā kā studentu dzīvoklis. Viņš ir četvietīgs, bet vēl ir uzaicināti ciemiņi. Un tad nu, mēs te būsim deviņi laikam šoreiz. Es tagad baidos, lai mēs noturētos uz ūdens. Tagad višķi nervozu un tagad domājam, kā tiešām sanāks vai nesanāks. Bet nu, cerēsim uz pirmo vietu noteikti. Šķiet, ka svētku mērķis veicināt veselīgu dzīvesveidu un celt godā Latvijas preces tika sasniegts. Ar katru gadu piena, maizes un medus svētki pulcē arvien plašāk, gan dalībnieku, gan apmeklētāju loku. Ja, nu, mums ir tas, ko mēs vēlamies, lai būtu tā, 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 ko mēs vēlam